Šodien raidījumā skatieties, cer paplašināt pakalpojumu pieejamību Valgas slimnīcā. Centrālā statistikas pārvalde aicina atsaukties uz zvaniem. Valmierā šogad nebūs bezmaksas šķeldošanas akcija. Šobrīd Valgas iedzīvotājiem Valgas slimnīcā bez maksas pieejami divi pakalpojumi – rentgens un ultrasonogrāfija. Pērn šos pakalpojumus pierobežas iedzīvotāji saņēmuši vairāk nekā 900 reizes. Valgas novada domas deputāts Vilmārs Vesingī norāda, šo pakalpojumu pilnībā apmaksā Latvijas valsts un daļai arī apmaksā Valgas slimnīca. Valgas slimnīca ir aprēķinājusi, ka par šo pakalpojumu 2023. Gadā Latvijas valsts samaksāja aptuveni 23 tūkstoši eiro. Vesingī to vērtē kā ļoti zemu samaksu, ņemot vērā, cik plašai iedzīvotāju grupai ir pieejami pakalpojumi, kas Valkā Vidzemes slimnīcas poliklinikā nav pieejami, vai uz tiem ir jāgaida garā rindā. Būtībā iedzīvotājiem interesē, jebkādi veselības aprūpes pakalpojumi Valgas slimnīcā, kāda nav pieejama Valkā uz vietas. Un Valkā uz vietas būtībā nav pieejams nekas. Speciālists, kas Valkā ir pieejams uz vietas, brauc reiz pāris nedēļās. Vai arī reiz nedēļā līdz reiz mēnesi vai retāk. Un būtībā pieejamība, tad ātrpieejamība, ka tev vajag pie tā speciālas nokļūt, tāda Valkas pilsētā nav iespējama teju ne pie kāda speciālas izņemot paša ģimenes ārsta. Vesingi norāda, ja Valkas novada iedzīvotājs dodas pakalpojumu saņemt 50 km attālajā Vidzemes slimnīcā, tas izmaksā krietni vairāk nekā, ja tos saņem Valgas slimnīcā. Rīgas Stradiņa universitātes viena no pētniecēm atklāja, iedzīvotāji Valkā biežāk dodas tieši pie ģimenes ārstiem, taču jāņem vērā, ka tie noveco, bet jauni vietā nenāk. Līdz ar to vietējie ģimenes ārsti ir noslogoti. Tas, ko mēs arī secinājam pēc sarunas, piemēram, Vidzemes slimnīcā, ka ir vairāki apstākļi, kas traucē, piemēram, Vidzemes slimnīcai sniegt šeit rentabls pakalpojums. Jo šeit ir diezgan maz iedzīvotāju, un arī šeit ir attālums no Valmieras 50 km. Un neskatoties uz to, ka, teiksim, Valmieras slimnīca gribētu un varētu nodrošināt pakalpojumus, tīri, šie arī ļoti zemie veselības aprūpes tarifi Latvijā praktiski neļauj šiem pakalpojumiem būt šeit Latvijā, Latvijas pierobežā izmaksu efektīviem. Tāpat problēma joprojām ir valodas bariera. Lai ārsti varētu saņemt datus un secinājumus no izmeklējumiem Valgas slimnīcā, tie pašiem jātulko. Valkas novada domas deputāts Vilmārs Vesingī norāda, lai samazinātu slogu ģimenes ārstiem par izrakstu tulkojumu nodrošināšanu vēl nepieciešams savstarpējas sarunas gan Latvijā, gan ar kaimiņu valsti. Projektā iesaistītā eksperta Karīna Mūlena norāda, Valkas un Valgas gadījums nav vienīgais, kur divas valstis meklē risinājumus pakalpojumu pieejamībai pierobežas reģionā. Tomēr nesot tādu vienu pareizi risinājumu. Šis reģions ir līdzīgs citiem pierobežu reģioniem Eiropas Savienībā un arī ārējām robežām, kur ir mazāka investīciju un tur parasti arī ir mazāka populācija. Bet ir dažādas iespējas pierobežas reģioniem sastrādāties, lai dalītos ar savām iespējām. Tā kā Valgas slimnīca ir milzīga vērtība pacientiem šeit, Latvijā. 30% no Eiropas Savienības populācijas dzīvo pierobežas reģionos. Tas ir diezgan liels iedzīvotāju skaits. Un tas, kā mēs veidojam veselīgus, plaukstošus un stabilus pierobežu reģionus, ir svarīgi Eiropas nākotnei. Arī Valgas slimnīcas galvenā ārsta norāda, šādas sadarbības īstenošanas starp robežu valstīm nozīmētu nevien iegūmu Valgas pacientiem, bet ļaut arī attīstīt Valgas slimnīcas darbību. Šis ir tāds brīdis, lai vienkārši apvienotos divas tautības un nodrošinātu medicīnas pakalpojumus. Bet arī, ja mēs strādājam kopā un arī sniedzam pakalpojumus latviešiem, tad mēs arī varam paplašināt pakalpojumu klāstu, jo pacientu skaits būs lielāks. Jāpiebilst, iespēju Valkas novada iedzīvotājiem saņemt plašāku veselības aprūpes pakalpojumu klāstu Valgas slimnīcā, samazināt arī pacientu slogu tuvākajā Vidzemes slimnīcā. Hanna Gaile, Indars Krieviņš, RTV. Ja iedzīvotājs ir izvēlēts kā respondents kādai no iedzīvotāju aptaujām, vispirms centrālā statistikas pārvalde nosūta e-pastu vai vēstuli uz viņa dzīvesvietas adresi. Tomēr dažādu apstākļu dēļ nevienmēr iedzīvotāji šos uzaicinājumus saņem un līdz ar to arī nemaz nezin, kā aptauja tiek veikta.
Pārvaldes darbiniekiem zvanot izvēlētajai personai nereti gan nākas dzirdēt atteikumu. Iedzīvotāji bija ļoti aktīvi aptaujās, labprāt atbildēja, bet pēdējā laikā saskaramies ar to, ka iedzīvotāji baidās, jo baži ir par to, ka arī statistikas pārbauda, ka tie varētu būt krāpnieki. Šogad centrālā statistikas pārbauda veids 4 igadējās iedzīvotāju aptaujas par darba spēku, ienākumiem un dzīves apstākļiem, interneta lietošanu, kā arī atpūtas un darījumu braucieniem. Tajās plānots aptaujāt aptuveni 64 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Baiba Zukula norāda, iedzīvotāju bažas ir skaidrojums ar to, ka aptaujās ir svarīgi norādīt arī ienākumu apjomu. Taču centrālās statistikas pārvaldes pārstāvs neprasīs bankas konta numurs vai tamlīdzīgu detalizētu informāciju. Nekādā gadījumā intervētājs neprasīs ne bankas konta numuru, neprasīs kartes numuru, bankas kartes numuru, to nedarīs. Ja? Bet ienākumus prasīs, jo šie dati ir ļoti būtiski, lai vērtētu iedzīvotāju labklājību Latvijā, un labklājība, protams, tas ir saistīts ar ienākumiem. RTV uzzinātie iedzīvotāji norāda, centrālās statistikas pārvaldes aptaujās vēl nav piedalījušies, nav arī saņēmuši uzaicinājumu. Bet zinot, cik daudz pēdējā laikā krāpnieku uzdarbojas, daļa atzīst, ka uz nezināmiem numuriem neatbild. Kad zvans svešs numurs, es vienkārši izslēdzu skaņu un neceļu augšā. Kāpēc neceļat? Tāpēc, ka man kaut kā bails. No krāpniekiem? Jā. Ir arī kādi numuri, kuriem kā varētu celt augšā, bet kā liekas, ka aizdomīgs, tad nē. Man patīk atbildēt svešiem numuriem. Man vakar zvanīja sieviete, kas gribēja ar mani ļoti uzstājīgi runāt krieviski, bet es runāju latviski, un tad cilvēki vienkārši noliek klausuli. Atbildu, jo man tā ir darba specifika. Man ir bijuši krāpnieciski zvani. Es domāju, ka kādā ziņā var atpazīt to, bet es skatoties no laika. Es parunāju un padiskutēju, un tur man liekas diezgan ātri var nolasīt, cik tas ir korekts zvans. Neatbild, ja tas nav man pazīstams. Un es esmu pietiekuši daudz lasījis ar par tiem brīdinājumiem un labāk neriskēt, kā saka. Kad centrālās statistikas pārvaldes intervētājs veic zvanu, sarunas sākumā viņš nosauc savu vārdu. Ja rodas aizdomas par to, vai intervētājs tiešām ir no pārvaldes, to var noskaidrot meklējot intervētāju vārdu statistikas pārvaldes mājaslapā, vai zvanot uz bezmaksas tālruni, kas norādīts mājaslapā vai nosūtīt jau uzaicinājumā. Aptaujas respondents pārvalde izvēlas pēc dažādiem kritērijiem, piemēram, finansiālā stāvokļa, dzīvesvietas un citiem apstākļiem. Jums ir iespēja sniegt šo informāciju, kas ir patiesībā ļoti būtiski valstiski, jo, ja mēs skatāmies uz tiem pašiem ienākumiem, dzīves apstākļu apsakojumu rezultātiem, to izmanto arī labklājības ministrija pabalstus, izvērtējot, paaugstinot pabalstus, vērtējot labklājību, kāda ir dažādi veidi ģimenēs. Līdz māja beigām centrālā statistikas pārvalde turpinās aptauju par Latvijas iedzīvotāju internetu lietošanu, bet par ienākumiem un dzīves apstākļiem intervijas notiks līdz jūnija beigām. Savukārt aptauju par darba spēku un atpūtas un darījumu braucieniem norisināsies līdz gada beigām. Hanna Gaila, Emots Mosakovskis, RTV. Pavasars ir laiks, kad Latvijas iedzīvotāji tradicionāli veic dārza, kā arī apkārtnes uzkopšanas darbus, zaģējot koku un augļu koku zarus. Arī šogad Vidzemes lielākās pilsētas ļaudis gaidīja, ka pēc apkārtnes sakopšanas būs iespēja tos nodot pie klāt piebraukušās čeldotāja iekārtas. Tomēr šo pavasar tā nenotiks. Pašvaldībai finanses tik, cik ir, tik ir. Nu, šogad tikai lēmuši, ka šīs čeldošanas akcija nav. Līdz ar to arī mums tas pasūtījums namsemniekam nav, nu mēs tās šķeldošanu neveicam šogad. 2023. Gadā Valmieras novada pašvaldības šķeldošanas pakalpojumu pasūtīja veikt pašvaldības uzņēmumam Valmieras namsemnieks par 27 tūkstošiem eiro, no tiem izmantoti 16 tūkstoši. Patiesi, šogad nenotiks Valmieras novadā zāru šķeldošanas akcija, kā arī nenotiks lielgabarītu atkritumu akcija tādā veidā, kā tā ir noritējusi līdz šim. Un šeit es vēlos tā kā darīt visai vietējai kopienai zināmu, ka šīs abas divas akcijas līdz šim ir bijušas kā pašvaldības brīvās iniciatīvas. Un no šobrīd, domājot par budžeta, ļoti pārdomātu balansēšanu, lai varētu samērot šos te visus izdevumus, kas
pašvaldībai ir jāsēdz, tad, protams, katra pašvaldība izvērtē, kuras no brīvām iniciatīvām ir atstājamas un vai ir atstājamas. Ja primāri ir jānodrošina sociālie pakalpojumi un vēl virkni citu obligāto būtisko pašvaldības funkciju izpildē. Kā rīkoties jaunajos apstākļos, ir izaicinājums daudziem. Var nozāģētos zarus ar savu transportu vest uz 31 km attālumu atkritumu poligonu Daibē, kur tos var nodot bez maksas. Savukārt, pasūtot zaru savākšanu Vidzemes atkritumu apsaimniekotājam ZAO pie mājas, jārēķinās, ka tiks piestādīts rēķins. Viena kubikmetra zaru savākšana maksās 23 eiro plus pievienotās vērtības nodoklis. Pilsētas teritorijā nav ne zarus, ne lapas nedrīkst dedzināt. To es pilsētas aizstošie noteikumi to paredz, ka rūpēties par citu iedzīvotāju labklājību, kas nav jālapo dūmi. Tad pilsētā darīt nevar. Ja es esmu dārzā iestādījis augļu kokus, ja man tur ir arī koši un krumi vai kaut kā tam līdzīgi, es zinu šī auga ciklu. Es zinu, kā es viņu gribēšu kopt, audzēt. Tātad, es zinu, ko es darīšu ar tiem zariem, piemēram. Un jau šobrīd ir vesela viekna iespēja padomāt ar draudzīgiem kaimiņiem. Varbūt ir vērts padomāt par kopīgu mazo mobilo šķeldotāju kooperēties. Šo šķeldu izmantot tās pašas teritorijas, sava dārza, sava puķu dārza, vienalga kādas teritorijas, teiksim, apstādījumos, celiņu segumos un tam līdzīgi. Tās ir tās lietas, par kurām šobrīd arī pašvaldība domā. Uzrunātie Valmieras iedzīvotāji par jaunumiem nebija priecīgi un neapmierinātībā rausta plecus. Vēl esot variants zarus atstāt dārzā un gaidīt, kad tie satrūnēs. Jāpiebilst, ka šogad pašvaldība neorganizēs arī lielgabarīta atkritumu bezmaksas savākšanas akciju. Krišāns Kļaviņš, Raivo Sarelainens, RTV. Sestdien 23. martā 2011. Malienas pagasta tautasnamā malieniešu kāršu spēles Punts ceļojošā turnīra sastais posms sezonas noslēgums. Pieteikums dalībai pieņem līdz 21. martam rakstot jaunlaicenes muzejs at alūksne.lv vai zvanot 29356277. Dalības maksa no personas 5 eiro.